Tā, man liekas, bija zīles māja. Tā īsti precīzi izlasīt nevar, drusīt ir padzisis, bet... un te ir arī gads virsū. Tā tagad būs tūviņu lūrēšana pārpa brillēm. Divi kopā sadarīgi kociņi, uz kura četrām šķautnēm iegrebtas dažādas zīmes un ornamenti. Ar šādu 19. Gadsimta dokumentu, kas Pantenes mūžā atrasts jau pirms 30 gadiem, Valmieras muzejs iepazīstina arī RTV ziņas. Principā birkas koks, šis no divām daļām sastāvošais kociņš, ir grāmatvedības uzskaits sistēma. Teiksim, tas, ko mēs šodien darām ar datoru, kalkulatoru un visādām sarežģītām ierīcēm. Atceļot dzimtbūšanu 19. Gadsimta sākumā, katram pagastam tika dots uzdevums – izveidot labības rezervju noliktavas jeb magazīnas. No šīs pagasta magazīnas katrs no dalībniekiem arī varēja aizņemties, iegūt šo labību, bet noteikums bija pēc tam tāds, ka jāatdod ir ar apmēram 5% uzviju. Birku koku parādīšanās nav 19. Gadsimta parādība. Jau ir, mums ir zināms, ka jau viduslaikos šie parādu koki bija. Tātad gluži kā bankā mūsdienās aizņemies miežus, mrūdzus vai auzas, bet nevis dodot pliku godavārdu pretī, bet aizdevumu pierakstot uz koka. Te ir uzraksts mieži, divi e-burtiņa mieži. Un te ir trīs svītras pāri taisnas, tad tie ir trīs pūri. Tā, te ir auzas, auzas. Un šeit ir tātad ir 1, 2, 3, 4 taisnas svītriņas un vienas līpā ir 5. Tātad 9 pūri. Avotos gan liecības atšķiras, taču viens pūrs mērāms aptuveni 60 kg. Tātad šajā saimniecībā aizņēmās kopā 31 pūru, jeb aptuveni 1860 kg graudaugu. Taču jādod jau gandrīz 2 tonnas. Uz abiem kokiem vienlaicīgi atzīmējot, tātad viņi ir identiski. Pēc tam katrs ņem savu daļu, viena daļa pie aizdevēja, viena daļa pie aizņēmēja. Muzeja pārstāve stāsta, tikšanās reizēs tika rūpīgi apskatīts, vai atzīmes kokā nav bojātas vai pārveidotas. Jau tolaik dokumentu viltošana bija sodāma. Taču, kad parāds tika atdots vai dzēsts, atzīmes noēvelēja vai nosvītroja ar tinti. Te ir ar caurumiņu. Jā. Tā ir tā, kas stāvēja magazīnā. Viņas tā smuka uzvēra uz auklus vai pat uz drāts un tāds birku sainis. Starp citu brīvdabas muzejā arī tādu var redzēt. Un tai daļai, kas, ko tā tad saimnieks ņēma uz māju, viņam te nav caurumiņu, viņam ir viena birka. Tiesa gan šādas koku birkas apskatāmas daudzos muzejos Latvijā, taču retāks eksponāts ir birkas, kurām saglabājušās abas sadarīgās puses. Šādā veidā sabīdāms kopā, jo vecākie birkas koki nav sabīdām, bet tikai salikam blakām. Pēc vairākiem desmitiem gadu, 19. Gadsimta otrajā pusē, birkas pamazām izgāja no aprites, un iemesls bija visai prozeisks. Kartupeļa audzēšana likvidēja regulāro badu, regulāro pārtikas trūkumu ziemas periodā, pavasara pusē. Un, līdz ar to kartupeļs nodrošināja daļu no uztura, neiztērēja tik daudz labību un zemnieki dzīvoja, tātad izdzīvoja vairāk un vajadzība pēc magazīnas palika aizvien mazāk. Un tāpēc birkas kļuva par vēsturi, tomēr atgādina, aizņemšanās principi nekur nav pazuduši arī mūsdienās. Nu, pēc šīs izskatās, ka parāds joprojām ir... Tā kā neviens nav nodzēsis. Santa Adamsone, Emats Moskovskis, RTV. Vidē draudzīgs no dabiskām izēvielām ražots ēdams vienreizlietojamais trauks, meklējot risinājumu tam, kā samazināt izlietotās plasmasas daudzumu un tās nonākšanu ekosistēmās, līdz šādam produktam, izveidojot savu skolēnu mācību uzņēmumu, nonākušas trīs Madonas puses meitenes. Tas ir pilnīgi eko un pilnīgi zaļai domāšanai radīts un, protams, arī vegānisks. Un visa sabiedrība šobrīd vērš uz zaļo ekonomiku un ilgspējīgām idejām. Un, protams, arī globālās sasilšanas problēmas un visas pārējais arī ietekmē ļoti mūsu dzīvi šobrīd. Tāpēc mēs izdomājam, ka vajadzētu kaut ko tieši ar zaļo domāšanu, tieši ar ekoloģiju saistīt. Tas ir roku darbs pilnvērtīgs. Un,
Pašlaik es esmu viena, kas ražo viņus mājās, un galvenā izejviela ir pilngraudu rudzu milti. Protams, ir arī vēl citas sastāvdaļas, bet tā kā šis produkts ir vegānisks, tad tas ir pilnībā drošs arī nu, cilvēkam un arī dzīvniekiem. Kā stāsta Paula, sākotnēji nevis veicies tik labi, kā gribētos. Daudz nācies eksperimentēt, izmantojot dažādus izēju materiālus, meklēts vietas padomus gan pie speciālistiem, gan Paulas vecmāmiņas, līdz nonākuši līdz veiksmes stāstam, kurā kā pamats tiek izmantoti rudzu milti, tā akcentējot latviskās vērtības un mūsu virtuves garšas. Tas paņem diezgan ilgu laiku, jo ir nepieciešams ilgi atzisēt formā šo trauku, lai viņš nedeformētos. Uzreiz es varu izcept vismaz 6 šķīvjus un tad 6 šķīvi pa 2 stundām. Ja ir daudz enerģijas un tu esi gatavs visu dienu pavadīt virtuvē, tad tie ir apmēram 40 šķīvi. Protams, mums vēl ir jāstrādā pie tā, lai izveidot arvien vairākas un dažādākas formas un izmērus šiem traukiem, bet tie ir karstum izturīgi. Šobrīd ir lielais šķīvis, mazais šķīvis, groziņi un krekeri, jo mēs piekopjam bezatlikumu ražošanu. Tas nozīmē, ka to mīklu, kas paliek pāri izgatavojot šķīvi, mēs vēl izcepjam krekerus. Ar ideju par ēdamu vienreiz lietojumu trauku ražošanu nu pat veiksmīgi startēts un gūts arī finansējums Svedbank biznesa plānu konkursā biznesa skices. Viens no galvenajiem uzdevumiem, kas bija konkursā, bija jāpiesaista pūļa finansējums un jānorāda tā summa, kuru vēlies sasniegt tieši projekta laikā. Un mēs arī šo te summu sasniedzām un vēl vairāk nekā iecerējām sasniedzām. Un tas nozīmē, ka tā nauda arī pēc tam pie mums nonāks un mēs varēsim ieguldīt iekārtās un arī attīstīt vairumu tirdzniecību. Skolēnu mācību uzņēmumi konsultants Ivetas Vabules vadībā Madonas Vels ģimnāzijā darbojas jau kopš tās dibināšanas, no jau 19. Gadu. Vairāki no tiem izauguši par veiksmīgiem eksportspējīgiem uzņēmumiem. SMU pats kā tāds ir lieliska iespēja jauniešiem saprast, vai viņiem ir deksme uz uzņēmējdarbību un to vēlmi darīt turpmāk. Tev ir iespēja pierlietot savas prasmes, tu vari iemācīties runāt publikas priekšā, tāpat ar šo pašu mārketingu piesaistīt cilvēkus, sadarboties, un tas ir, ja ne pat uzņēmējdarbībā tālāk dzīvē, bet tā ir lieliska pieredze prašam priekš sevis. Arī šajā mācību gadā Madonas Vels ģimnāzijā darbojas 6 skolēnu mācību uzņēmumi, neskatoties arī uz esošo situāciju, veiksmīgi pārdot savus produktus internetu vidē. Un viens no tādiem veiksmes stāstiem šogad ir skolēnu mācību uzņēmums Regrain. Meitenes ir veiksmīgi strādājušas pie klientu izpētes, pie finanšu izpētes, kur ņemt līdzekļus. Ir ļoti daudz arī veltījušas uzmanību tieši pašam produktu izstrādēji. Kas ir attaisnojies šobrīd? Mums ir tas finansējums, mēs varam ieguldīt iekārtās, bet, protams, tas nebūs uzreiz wow, tas nebūs tā, ka mēs varam saražot tur 100 tūkstošus dienā vai nedēļā, vai tā tas ir tikai tāds maziņš sākums, un es domāju, ka tas arī varētu aiziet. Šobrīd ir doma tā kā piesaistīt arī ekoloģiski domājušos veikaliņus un dažādus restorānus, un tad jau tās domas ar laiku arī mainīsies, un tad jau nākotne būs skaidrāka. Kā liecina pieejamā informācija, ēdami rudzu miltu trauki Latvijā patreiz ir unikāls produkts. Tādēļ sabiedrības interese par to ir liela, un meitenes jau saņēmušas arī sadarbības piedāvājumus, lūkojoties Skandināvijas un citu Eiropas Savienības valstu tirgus virzienā. Pieprasījumu vairo arī fakts, ka ar šī gada 1. Jūliju Eiropas Savienībā vairs netiks pārdoti vienreiz lietojamie plastmasas trauki. Sandra Zariņēlis, Cēzars, RTV. Simt viens, simt divi, simt trīs, simt četri, simt pieci, simt seši, simt septiņi, simt astoņi, simt deviņi. Apnicis skaitīt soļus, sper soli pareizā virzienā. Sijā Zao aicina piedalīties akcijā Sper Eko soli. Vienalga vai esi fiziska vai juridiska persona, viss, kas tev ir jādara, ir jānodod neizjaukt elektrotehnika vai baterijas kādā no Sijā Zao darbības reģiona 20 eko laukumiem. Balvās iespējams iegūt grīdas tīrīšanas robotu vai elektronisko soļu skaitītāju. Akcija norisinās līdz šī gada 30. aprīlim. Sper soli pareizā virzienā. Sper eko soli! Tirdzniecības centrs Valleta Valmierā informē. Šobrīd klātienē centrā darbojas pārtikas veikali, aptieka, higiēnas un pirmās nepieciešamības saimniecības preču veikali, optika, grāmatnīca,
telekomunikāciju pakalpojumu sniegšanas vietas, kā arī pa tālruni pasūtīto un internetā iegādāto preču izsniegšanas punkti. Veikalu darba laiki var atšķirties, tāpēc vairāk par tiem aicinām interesēties informācijas centrā. Atgādinām, ka ieeja tirdzniecības centrā atļauta tikai pa vienam un ar sejas aizsargu masku. Veicot pirkumus no citiem apmeklētājiem ieturiet vismaz 2 metru distanci un dezinficējiet rokas. Valleta – tavs tuvākais tirdzniecības centrs pašā Valmieras centrā, Rīgas ielā 4.